Re, viss ēters ir te! Lai pagarinātu pastāvīgās uzturēšanās atļauju, bet izvairītos no latviešu valodas eksāmena kārtošanas, rindas pie psihiatriem kļūst garākas arī Latgalē. Pie psihiatriem Daugavpilī ar interesi pēc atbrīvojuma pierakstījušies arī pacienti, kas līdz šim nav vērsušies pēc palīdzības. Tomēr izsniegt atzinumu ārsti nesteidz. Plašāk stāsta Dinija Jemeļjanova. Psihiatra Nadzežda Kokina Daugavpils psihoneiroloģiskajā slimnīcā strādā sākusi nesen, tāpēc pastāvīgo pacientu viņai vēl ir maz. Pieredzējušākie kolēģi prognozē, ka pacientu vidū, ko ārsta kabinetā nākamā pusgada laikā nāksies sastapt pirmo reizi, būs arī cilvēki, kas lūdz atzinumu valsts valodas eksāmena nekārtošanai. Ja pirmreizējs pacients, pirmkārt mēs nozīmējam izmeklēt piecītiem speciālitātes papildus, tātad pie ģimenes ārsta piecītiem speciālistiem, tad mēs nozīmējam arī kliniska psihologa konsultāciju, un pēc tam visiem izmeklējam, tad jau varam tiešām teikt, vai mēs varam atbrīvot vai nē. Nenadzežda nekāds cits no kopumā sešiem slimnīcas ambulatorajā nodaļā strādājošajiem psihiatriem atzinumu, kas atbrīvo no valodas eksāmena kārtošanas, šogad vēl nav izsniedzis. Tomēr interese ir. Decembrī saņemti daudz zvanu un rindā uz izmeklējumiem pierakstījušies 18 cilvēki. Ārstam, psihiatram nav problēma noteikt atbilstību, ja šis pacients ir kādreiz pie mums griezies, mums ir zināma anamneze par šo pacientu, bet liela daļa šo personu ir tādi, kas nav bijuši pie mums konsultācijā. Tāpēc, protams, tas sarežģīja psihiatra darbu. Arī citi Daugavpilī un Rēzeknē strādājošie psihiatri atzīst, ka interese pēc šādiem atzinumiem pieaugusi, bet pārslodzi tas nav radījis. Psihiatri Latgalē stāsta, ka ir arī cilvēki, kas pauž cerību imigrācijas likumā noteikto tomēr atcels. Arī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē vērtē, ka dokumenti jaunas uzturēšanās atļaujas izsniegšanai pagaidām tiek iesniegti kūtri. Līdz šim saņemti nedaudz vairāk nekā 100 iesniegumi. Ja pārvalde tiem klāt saņem arī atzinumu, ka persona atbrīvota no eksāmena, šaubu gadījumā to nodot pārbaudei veselības inspekcijā. Ja ārsta atzinumā ir minēta konkrēta diagnoze, kas skatoties mums pieejamajā personas lietā varētu neatbilst reālajai situācijai, piemēram, diagnoze, kas cilvēkam varētu neļaut vadīt aktīvu darba dzīvi, daudz ceļot, bet mēs skatoties personas lietā redzam, ka tas tiek darīts, tad jā, mums var rasties aizdomas, ka ir izsniegta nekorektā izziņa. Veselības inspekcijā norāda, ka lūgumus izvērtēt atzinumus no pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes saņēmuši jau agrāk. Iepriekšējo reizi, ka atzinums izsniegts nepamatoti, konstatējuši tikai 2020. Gadā. Trīs gadījumos. Par šādiem pārkāpumiem piemēro brīdinājumu, naudas sodu vai atņemt tiesības nodarboties ar ārstniecību. Dinija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.